Jauna Latvijas diena austa ar saules gaisu. Mēs katrs raugāmies pasaulē savām acīm, nezinot, kādu to redz otrs, bet vai tiešām nezinām. Ik brīdi ik viens, ko jaunu saprot. Mana acs tavu skatienu sastop. Mēs atceramies. Kopīgā saules rakstā viss pastāv. Toreiz, pirms 100 gadiem, mūsu vecvectāvi... Baudi mirkli šo brīvi vai ne? Pirms 100 gadiem stipri tika rādīt ieliespējāju savu valstī. Cauri vētrām, revolūcijām un kariem uzlēci mūsu saule, piedzima Latvija. Rēkrāsēm saulīts apspēķina zemē, ja šā daudzās spēķinas kāds, kas jūs mēs visi kopā esam Latvija un dziedam savu dziesmu tālāk. Nākamajai simtgadēji saules mūžu Latvijai.